Kreisā nulle tramplīnā uz kreiso divmīnus mīnus šauts. Uzlabo viens negrib. 30, tramplīns met 20, labais divmīnus precīzās. 10, kreisais divus, 20, kreiso 6 mīnus velts. 10, kreisais 1 tramplīnā uz 10, labo 3 plus. Turāk uz 10, labo 3 as. 20, kreisais 2 uz 3, kreiso 6 plus vēl pāri. 100, labais 5 plus mazbāls ātri 20. Tramplīns met 10, labais 1 mīnus īs 30, kreisais 6 plus vēl. Labais 1 negriež, čaurs 10, kreisā 0 uz labo 1. Uz 10, labo 2 plus 5. Labais 2 plus īs tramplīnā met 100. Bremzē, labā 0, 20, kreiso 4 plus turē. Labo 2, 20, kreisais 4 mīnus, ļoti vēls negriež 30, labais 3 mīnus, as 70, labā 0, vēl tramplīnā. Bremzē, 30, labais 5 plus 30, kreisais 7 plus mazvēls. 150, labais 5, 80, kreisais 2 plus mazvēls, 40, labais 2 plus uz 10, labo 2 mīnus mīnus turē. Tramplīns 40, kreisais 4 mīnus as, ļoti šauts. 30, kreisais 2 mīnus precīzi. 50. Labais 5 mīnus mazvēls īs. Kreisais 1 ļoti vēls. 200. Labais 2 plus X. 50. Labais 1, 40. Labais 2 plus mazvēls, 100. Kreisais 2 plus ļoti vēls, 70. Kreisā 0, 40. Kreisā 0, 80. Kreisā 0, 60, kreisais 2 mīnus mīnus as, precīzi tramplīnā negrieb. 100. Kreisais 2 mazvēls tramplīnā uz 10, labo 1, precīzi 50. Labais 1 mīnus mazvēls 60, labais 2 precīzi akmens. 120. Kreisais 2 īs, 10, labā 0, gara, 60. Labais 2 plus ļoti vēls īs tramplīnā uz kreiso 1, 20. Labā 0, tramplīnā 40, labā 0, uz kreiso 1, mīnus, 250. Kreisais 4, mīnus vēls, negriezt. 30, labais 3 plus ātrs, 10. Kreisā 0 uz 20, labo 2, mazvēls turē, 20, kreisais 1, 30, labais 1, ļoti vēl, 10, kreisais 2 plus vēls, 80, roteris, kreisais 3 mīnus, labais 7. Kreisais 4 šauts, 100. Tramplīns 300. Labā 0 uz 40, roters no kreisās, labais 3 plus īs, uz 20, kreiso 6 plus. Labais 1 šaurs, 70,
greizais 1 plus 30, labo 1 tramplīnā. 30, greizais 4 plus vēl ātrs. 120. Greizā 0 uz 20, labo 1, 80. Labais 2, 100. Labais 2 mazvēltīs 30. Labā 0, tramplīnā 205. Tramplīns 80, labais 1 mīnus vēl, tramplīnā turē 40, greizais 4, ļoti vēl ātrs. 30, labais 1 mīnus. 205. Labais 2 precīzi uz kreiso 1, 120. Greizais 2 plus uz 50. Labais 1 uz 30, greizo 3 plus pazvēlts ātrs, 40. Labais 2 precīzi, 50. Greizais 1 uz 30, greizo 2 vēl tramplīnā, 30. Labais 2 plus uz 40. Labo 2 plus 70. Greizais 1 mīnus vēl tramplīnā, 80. Labā 0, ļoti vēl tramplīnā, 70, greizais 5, maz vēl tramplīnā. 60. Labais 5, ļoti garš tramplīnā, 80. Labais 3, plus maz vēl. 10, labais 5, ļoti vēl tramplīnā, 30. Greizais 1 mīnus turēt uz 30, labo 5, 10, greizais 2 maz vēl, 20, labais 2 mīnus mīnus vēl, greizais 2 plus uz labo 1, 10, greizais 2 turēt uz labo 1, tramplīns 30, labais 2 plus, greizā 0, 20, labais 1, 120, Labā 0, 60, labais 4, plus mazvēls turē 20, droters no labās. Greizais 5, lēns uz 10, labo 6, greizo 2. 100, greizais 2 vēl 70. Labais 2 mīnus mīnus, mazvēls tramplīnā turēt uz 10, greizo 2 mīnus turēt. 30, greizais 2 mīnus mazvēls, uz 20, greizo 1, labo 1 vēl tramplīnā, uz 40, labais 3 mīnus mīnus, 50, greizā 0, 300, greizais 2 plus mazvēls turē 10, Labais 1, 80. Labais 3, mīnus, mīnus, mazvēls turē. 50. Greizais 1 uz 50, bremzē, greizais 1. Roters no greizās lēks, izejā šauts. 120. Labais 5 plus slīd. Pusat! Right block 40, three left.